Tas, ka Latvijas Krājbankai bija salīdzinoši liels noguldītājs skaits, skaidrojams arī ar to, ka daudziem cilvēkiem, it īpaši vecāka gadagājuma, joprojām šķita, ka Latvijas Krājbanka ir valsts banka. Klientus tā mudināja domāt arī bankas nosaukums, kurā ietverts vārds Latvija. Izmantot valsts vārdu uzņēmumu nosaukumos drīkst bez nekādiem ierobežojumiem, taču jāņem vērā, visbiežāk tas nebūtu nenozīmē, ka tas ir valsts uzņēmums. Turpin Maija Migla. Cilvēki atceras, ka savulaik banka neskrāja kas vārdu un tiešām piederēja valstī. Un arī bankas reklāmās bieži tika uzsvērt bankas vairāk nekā 80 gadu ilgā darbības vēsturi, ar kādu mūsdienu komercbankas nevar lepoties. Arī Latvijas vārds uzņēmumu vai organizāciju nosaukumos cilvēkos bieži rada ilūziju, ka tas ir kaut kas valstī piederošs vai atrodas valsts aizgādībā. Arī daudziem Krājbankas noguldītājiem neienāca prātā painteresēties, kam banka īstenībā pieder. Jau kopš privatizācijas 1997. Gadā Krājbanka vairs nebija valstī piederoša. Tas nosaukums vien, ka Latvijas Krājbanka, un es biju pilnā pārliecībā, ka tā ir valsts banka. Kāds nejums man uzgatavas? Izņemot Latvijas Krājbanku, vienīgā komerci iestāde, kuras nosaukumā vēl ir Latvijas vārds, ir Latvijas Hipotēka un Zemes banka. Tā pašlaik pieder valstī, taču arī to drīzumā gaida pārmaiņas. Uzņēmumu reģistrā reģistrēt vairāk nekā 2600 subjektu, kur nosaukumā ir Latvijas vārds, un nekādi ierobežojumi izmantot valsts vārdu nesot. Vārdu Latvija subjektu nosaukumos drīkst iekļaut bez praktiski ierobežojumiem. Vienīgais ierobežojums ir, kas ir noteikts arī komerclikuma 29. Pantā, ir, ka subjektu nosaukumā nedrīkst lietot vārdus Latvijas Republika, kā arī to tulkojumu svešvalodās. Ja persona atnāk un vēlas dibināt firmu ar nosaukumu Latvijas tapetes, viņam ir visas tiesības to darīt un mēs nekādi nedrīkstam to ierobežot. Latvijas vārds tiek lietots gan dažādu biedrību, gan uzņēmumu un akciju sabiedrību nosaukumos. Piemēram, uzņēmumu reģistrā ir Latvijas nesagraujošā testēšanas biedrība, Latvijas pneimatisko ieroču cienītāju biedrība, Latvijas gulbju izpētes apvienība, kā arī SIA Latvijas stilīgā eksotika un citi tikpat interesanti Latvijas vārdu nesoši nosaukumi. Maija Migla, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.